Варвара, мы издали планетарный ассент, где фарста висья, юсет тропажа дома с прежнего хозяйства, из Варвара. Мы издали планетарный ассент, где материал надеялся. Та бубниці, ну це не сподобно сарвізити проєкт. Знаєте, там не буде пібілога. Це два раду додати в організації сутбулися. Такою сварою, тим сварою, а вже стати сварою, звідти з проєкт, так, у тишану, на тим, що спамоти. Саково, давай збільшай касе. І ти пустовий, двоє, Cik daudz cilvēku piedalījies dokumentu izstrādē?
eksperti rakstīt, noteikti ap 20. Ap 20. Viņi visiem speciālisti savā jomā? Jā. Pieredzējušiem? Jā. Jūs tagad gribat, lai mēs, iedzīvotāji, kas neesam speciālisti šajā jomā, būtu palicinājuši jūs tā jums pasniegt. Nav taisnība. Tātad jūs uzreiz ir priekšrocība priekš mums visiem iedzīvotājiem. Jūs zināt daudz atbildes uz jautājumus, kas vēl nāk tikai izgūstotas. Mēs nemēģinām... Sabiedriskās apspriešanas process nav par priekšrocībām. Sabiedriskās apspriešanas process ir sadzirdē jautājumus, kas jūs satrauc, vai spēj uz viņiem atbildēt. Dažreiz procesā ir jautājumi, uz kuriem arī strādātāji uzreiz nevar vai nebija vai nezināja kaut ko. Tāpēc ir tā ziņojuma pilnveidošanas stadija. Skaidrs. Tātad jūs nepārtraukti pilnveidojat savas atbildes atkarīgi no jautājumiem, kurus mēs uzdodam. Pareizi, jā? Pareizi. Jūs pēc tā uz sitienu, uzreiz kaut ko roziet tādī projektā. Jūs sakat, ka visi ir ok. Apvainojot man ticības jūsu projektam, jūsu zīmējumam nav. Jā, tieši tāpēc. Paldies Dīvam, šis nav jautājums par ticību. Ja? Paldies Dīvam, ziņojums. Pēc tam, kad jūs viņu būsiet izlasījuši un ticiet man 20 gadus sabiedriskās apspriešanas laikā mēs esam runājuši ar ļoti daudz gudriem speciālistiem un ļoti daudz lietas ir izskatētas, pilnveidotas, mainītas. Nē, es saku šajos procesos, mēs rēķinamies, ka šī galvenā pierādīt, nepierādīt vai darīt. Tad, kad ziņojums gala versija būs sagatavota, tas tiks iesniegts Vides pāraudzības valsts biroju. Un tad šī valsts institūcija būs tā, kas lasīs un vilks ar pirkstu tam visam līdzi un pārbaudīs jau no valsts puses šo dokumentu. Bet... Un tikai tad, kad tas būs izgājis sabiedrības kontroli, valsts institūcija kontroli, mēs varēsim runāt par to, ka dokuments ir gatavs gala lēmumu pieņemšanai. Kur jūs zinās? Jūs pats esat lasījis šo visu izlasījāt, šo ietekstu ziņovērtējumu? Izlasījāt? Atsiet redzot, jums kungs nav lasījis. Lūdzu! Faktiski ir izveidojusies ārkārtīgi interesanta situācija. Lai gan es saprotu, ka panels un moderators mums šobrīd lūdzu fokusēt jautājumus par kādu noteiktu jautājumu bloku, tas, kas jums ir jāzina, kur godā pēc panelas. Tieši tāpēc, kā jūs, es jūsu ietekmi uz vidi novērtēju un pārzinu un jādalabāk par jums. Tas būtu punkts viens. Punkts divi. Es domāju, ka ir pamatots mūsu līdz cilvēku satraukums, ka viņi varētu arī nefokusēt jautājumu, bet arī viņiem pēdās jautājums, kas varbūt neatbilst par tēmu. Tas būtu tāds neliels ievads. Jūs saprotat, ka runa par viņu visu, tiesībām uz dzīvo labklājīgā vidē, zaļā vidē, zināt, līdzdarboties, lēmumu pieņemšanā. Tāpēc jums, es arī jums moderātāt kungs, es jums arī gribētu aizrādīt visu cieņu jūsu darbam, bet jums ir jābūt vēl nedaudz saprotošākam, ja gadījumā kāds jautājums patrāpās nedaudz ārpus bloka, jo ne visi mēs esam juristi, ne visi mēs zinām savas tiesības, ne visi mēs varam Es jums piekrītu. Tas ir svarīgi. Dialogam tas ir svarīgi. Man ir vairāki jautājumi attiecībā uz avārijas seku novēršanu, kas ir atsevišķs bloks, bet man ir viens nedaudz apvirzāms jautājums, kas ir pievienots tam, kas ir saistīts ar to, kāpēc jūs redzat mūs šeit tik lielā skaitā. Un uzdodam jums tik intidīgs jautājumus, kurus ir acīm redzami, jums ir grūti atbildēt pēc būtības. Šis jautājums būs šāds. Sākotnēji darbībai, sabiedriskā apspriešanai, kā jūs zināt, būtiski mainīts nosaukums. Atļaujiet man atsvaidrināt jūsu atmiņu. Godā tiek klātesošie tie, kas nezina. Tad sākotnēji šī darbība saucās jaunas klimata neitrālas koģenerācijas stacijas būvniecība. Kurš uz tādu ieradās? Kurš atnāca, kurš zināja, ka runa par atkritumu dedzināšanu 900 plus metru iedzīvotā māja nevienas?
kā rezultātā jums nevajadzētu izrādīt pārsteigumu par mūsu līdzcilvēku sašutumu, jo pēc tam jūs nomainījāt to uz koģenerācijas iekārta atkritumu reģenerācijai. Enerģijas iekārta. Lūk, tas arī ir mans prelūdijas mērķis. Tagad jūs jautājumu pēc vietas. Pirmkārt, jūsu ietekmē uz vidi novērtējumā. Lai gan es zinu, kas par speciālistiem jūs viņu ir gatavojuši, tā skaitā arī tie, kas stāv par panelu, man tomēr radās pāris jautājumi, ja mēs runājam par Albānijas sākumu novērtēšanu. Jūs pirms tam minējāt, bija ilgas un dažas sūdas par nekaitīgumu, bija ilgas pozitīvām īpašībām, nu tad varbūt varbūt par pašu vielu. Tā, kas ir amoniaks? Ja? Amoniaks ir bīstama viela, kas ir kodīgs ādai, rada neatgrieznisku kaitējumu, tā ir skaitā nekrozi, epidermis un dermis slānī, noplūde vai ar kādu veidu organizēšanu par izraisītu ūdens tilpļu piesārņojumu, ko jūs ļoti labi zināt. Amoniaks ir toksisks noteiktiem orgāniem. Pirmreizējā iedarbība, kas uzreiz ir jūtams, ir atceļu kainojums, kā arī viela ar citu ietekmi un bīstamību, gan uz vidu un cilvēku veselību. Līdz ar ko? Tātad, jūsu ietekmē uz vidas novērtējumu es neatrodu atbildes uz šādiem jautājumiem. Kā mēs zinām, tad risku un avārijas sekas ir atkarīgas no vienlaicības uzdodāšanas daudzuma, ko jūs arī nosaucāt apvienot. Kultūra tā arī sagādām attiecīgajā stacijā. Tātad, kādas alternatīvas tika izvērtētas šī indīgā šķīduma aizstāšanā ietekmē uz novērtējumu uz vidu? Tas ir visu mūsu interesēs. Es vēlētos pajautāt, tad kādas alternatīvas tika izvērtētas attiecībā uz amoniaka uzglabāšanas tvēknes tilpumu un veidu proti? Kam par labu? Virszemes vai pazemes? Kāpēc? Jāni? Lūdzu, ko tu? Jā. Tad primārais princips ir tāds, lai noplūdes gadījumā bīstamā ķīmiskā viela nenokļūst vidē. Līdz ar to konkrētais tehniskais risinājums patiesībā tiks izstrādāts projektā, bet tas var būt gan šī dubultā sienu tvertne, gan apvainojums, jo abi divi nodrošina to, lai bīstamā ķīmiskā viela noplūdes gadījumā nenokļūst vidē. Tā kā tas būs tehniskajā projektā. Konkrētais īpašums atrodas Rūpnīcas tajā zonā. Pasakiet, kas varbūt neatsvaros. Degradētā rūpnieciskā zona. Es jums noviet nedaudz paskaidrošu, ka degradētā, pieņemsim, ka piešķir zemei mērķi, lietošanas mērķi, degradētā tā ir pavisam cita nozīme, un rūpnieciskā ir pavisam cita nozīme. Tā varbūt nevajadzētu pirms jūs kaut ko izsakaties, varbūt jūs varat pārbaudīt. Vai arī pieņemsim tad, kad jums bija 25. Datumā apspriede, šī publiskā apspriešana, jūs stāstat par to, cik jūs detalizēti esat izvērtējuši izmešus, cik jūs detalizēti līdz mikroniem tās daļiņas, un te pašā brīdī jūs stāstat, ka jūs nevarat ēpas reālo vizualizāciju parādīt ietekmes uz vidu novērtējumā. Jums ir maziņš koki, pieņemsim 18-20 metri, un jums ir maziņš skurstenīts virs tiem kokiem. Šādas visas vēl viena lieta, ko es gribēju jūt, tā kā es jūs uzmanīju, es biju aizbraukus līdz tajā teritorijā. Man ir jautājums robežu novada domes pārstāvjiem, vai robežu novada teritorijas uzturēšanas un apsargniekošanas noteikumi attiecās uz visiem, gan iedzīvotājiem, gan, nu kā lai saka, gan fiziskām, gan juridiskām personām. Jautājums ir par sekojošo, kāpēc pusotra gada laikā kopš ir šie te abi īpašumi vides resursu centra īpašumā, kāpēc teritorija nav sakopta, tur mētājās, tur ir šausmas, kas tur notiek, es tur biju aizbraukusi uz vietas, un manuprāt, jums būtu jāmaksā sots par to, ka jūs neesat sakopuši to teritoriju, un jums principā ir tādas pašas, jūs nav nekādu privilēģiju, jūs nav nekādu atlaižu, kā jūs varat tiem iedzīvotājiem.
Es jums pilnīgi piekrītu. Runājot par atbildot uz jūsu jautājumu. Nā, te nebija jautājums. Par teritoriju sapošanu, tie jautājumi tur ienās? Teritorija tiek kopta un uzstrāta, diemžēl, tajā brīdī, kad tu viņu uzkopi, pēc nedēļas viņa ir tikpat piemēsota, kāda viņa bija. Varbūt jūs atcerieties, es pagājušo reizi uzdevu arī jautājumu Aigas kundzei, uz kuru viņa tikai sniedz atbildi. Un viņa tā kā norādīja uz to, ka mums ir jāiecinās dokumentos, jāizvērtē viņi, jo mums jautājums nav pēc būtības. Jo mēs runājam par kaut kādu plānojumu vai teritorijas plānojumu, un mēs nekādīgi nerunājam par šo dokumentu. Tad es tā kā gribētu norādīt, principā tā, ka biedrībā ir pieejams vārds vārdā mūsu sarunas atspoguļojums, ko īstenībā ir domas pārstāvjiem interesu palasīt. Un paskatīties pēc tam arī ar jūsu dokumentu. Tad tik uzdodas konkrēts jautājums, kāpēc jums ir piesaistīts uzņēmums, kuram ir konkrēts reputācijas problēmas. Ja mēs atšķiram vaļā jūsējo dokumentu, kurš stāv lapā, par ko mēs šodien runājam, 154. Lapas pusē, uzmaniet, ko mēs tur redzam. Tu, es atvainojos, es neesmu pabeidzis. Ja? Jūs trīs reiz norādījāt, ka tās ir muļķības. Mēs ne tur skatījāmies, tas nav tas un tas nav šitais. Tātad viss teksts mūsu saruna ir atspoguļota. Tātad turpinam tālāk par šo konkrēto uzņēmumu. Varbūt jums dokumentā neparādās valdes loceklis, bet arī šī dokumentā mēs redzam, ka īpašnieks ir šī pati krimināja sodītā persona. Viņš arī patiesā labuma guvējs ir. Ja? Un nu, tā kaut kā, un arī tur ir stājies spēkā spriedums. Līdz ar to vienkārši man tāds viedoklis nedaudz rodās par to, ka pēc būtības jūs pārāk saprotiet, ko jūs paši runājat. Un tā kaut kā atrunāšanās par daudzām lietām, un mēs neko nezinām, un jūs gudri stāstīt. Bet īstenībā šis konkrētais piemērs parāda to, ka jūs ļoti gari stāstījāt, bet tad ir nulis rezultāts. Es apjūtu to lapas pusi. Droši vien ir tikai godīgi no mūsu puses pieminēt iepriekšējos pētījumus, kas šeit ir izdarīts. Un tālāk ir veikts attiecīgais, atkārtotais riska novērtē. Būtu no pašvaldības domas priekšsēdētāja Rita Palāne. Un patiesi prieks, ka sabiedrība ir tik aktīva. Šis gan nav mūsu pasākums, šis ir vidas resursu centra pasākums par ietekmi uz vidi vērtējumu. Bet Rokašu novada pašvaldība bija pieņēmus lēmumu par lokālu plānojuma izstrādi. Šodien lasot, kas jauns portālā, tur ir rakstīts, ka Rokašu novada doma ir pieņēmus lēmumu par tecināšanas rūpnīcas izbūvi. Nē. Tātad šajā teritorijā ir rūpnīciskā būve no 9. Gada. Un no 16. Gada šajā teritorijā rūpnieciskā viens atbūve ir atļauta atkrituma pārstrāde, apstrādes un pārstrādes uzņēmumu. Un tātad uzņēmējs vērsās domē ar lūgu atbilstoši teritorijas plānojumu mainīt saistošajos apbūves izmantošanas noteikumos ēku izbūves augstumu, kas šobrīd nosaka 16 metri. Lūgums bija 60 un skurstenis 80. Ja? Man varžāt, ka bija tas cipars 80. Uz ko mēs kā pašvaldība demokrātiski nevaram aizliegt nevienam savā teritorijā iesniegt iesniegumu par jau kādu maiņu. Un tad ir procedūra, kādā mēs to darām. Mēs sludinām šo sabiedrisko apspriešanu un pēc tā izvērtēšanas tur lokāli plānojumi arī nosacījumi, kur arī institūcijas mums sniedz atzinumus. Mēs izvērtējam un iesniedzam ziņojumu. Šobrīd speciālisti strādā, jo šis lokāli plānojuma apspriešanas laiks ir beidzies. Mēs pieņēmām visu iedzīvotāju iesniegumus vēl pēc šī termiņa beigām, jo nu kāds nezināja, viens otram paziņoja par to liels prieks, jo parastu sabiedriskām apspriešanām mums ir ļoti zema aktivitāte. Par šo sabiedrisko apspriešanu tiešām patiesi prieks, ka aktivitāte ir tik augsta, jo mēs zinām, kā pašvaldība saprotam iedzīvotāju viedokli. Pāri 1000 iesniegumiem ir saņemti, un nu, jāsaka, ka diemžēl visi ir pret. Un mēs šo lokālu plānojumu...
pagriezos pret uzņēmējiem. Es pagriezos pret uzņēmējiem. Un 9. maijā uz attīstības komiteju būs speciāls ziņojums. Tad viņi ievieto Geo Latviju portālā, kur uzņēmējs tālāk var skatīties, ko un kā viņš dara. Tas ir tas lokāli plānojums, vai nu iegūst uz kādu laiku, vai tiek, varbūt jūs atsakaties no šīs lokāli plānojuma idejas. Un šobrīd skatoties uz šo lokāli plānojumu iesniegumu un mūsu sabiedrības viedokli, man jāsaka, ka man izskatās, ka arī uzņēmējs nav izdarījis tādu mājas darbu, tādu informatīvu darbu, kad varbūt, kad arī mūsu kā iedzīvotājs vai pašvaldība var pārliecināt, ka tas nebūs bīstami, ka jā, daudzās Eiropas valstīs šīs dedzinātavas ir. Un patiesmu bijis Norvēģijā un maijā braukšu uz Igauniju šo dedzinātavu skatīties, lai saprastu vairāk šos procesus, jo tas jau nebeigsies, mums atkritumi ir jāstrādā un Latvijas valsts plānā ir šīs dedzinātavas, tā kā mums būs jānonāk, bet vai šī ir tā vieta, ko šeit? Valsts mērķi vārts. Jā, vai valsts ir kodā, jā. Nu, valsts ir kopumā, bez dedzinātavas mēs nesasniegsim tos 10%, kas ko mēs drīkstēsim noguldīt vairs poligonos līdz 35. Gadam, manuprāt, mums bija līdz 30. Mums vēl pagarināties. Bet jūs jau zināt to veco stāstu, ka rūpnīca vajag, bet parasti tikai ne mūsu teritorijā labāk ir kaimīgi. Jā, bet cilvēkus var saprast, ja cilvēki netiek līdz galam informēti, pārliecināti, nu, jāsēžas autobusos, jābrauc ekskursijās, jānonāk līdz tam procesam, ka jā, nu, sabiedrība var izteikt savu viedokli, jautājumu ir daudz. Un tad es tā pabeigšu īsi, ka par šo lokālu plānojumu man jāteic atkal, diemžēl, atvainojiet uzņēmēji, bet mēs arī ar deputātiem jau esam apspriedušies, mēs arī sekojam šiem procesiem līdzi. Ka šo lokālu plānojumu redakciju, tātad ar to paaugstināto apgūtu, mēs neatbalstīsim.